Re, viss ēters ir te! Bet pieci gaisa baloni šovakar pacēlās debesīs virs Siguldas, tā atbalstot startautisku aicinājumu lido kopā ar Ukrainu. No Kanādas līdz Polijai, no Francijas līdz Amerikai gaisa balonu piloti visā pasaulē šajā rudenī ceļas gaisā labdarības festivālos, kuru ieņēmumi tiek ziedoti Ukrainas cīņai par brīvu zemi un brīvām debesīm. No Siguldas ziņo Aija Kiņca. Visi pieci gaisa baloni stundā pirms saurieta pacēlās no Gaujas Senlejas Siguldā. Pilotu brālība nav liela un Latvijas gaisa piloti saka, Ukraiņu kolēģi šobrīd karo. Liela daļa Ukraiņu gaisa balonu piloti īstenībā ir armijas piloti. Principā šobrīd arī ir Ukraiņas armijā dienai lido un dara savu tiešos tos darbus. Nu, tie, kas nav armijā, nu, tie atkal palīdz organizēt šādu pasākumu. Viņi cieš par mums. Tā ir. Nebūtu viņi, būtu mēs. Lidojums gaisa balonā bija pret ziedojumu Ukrainai. Tā Aivis no Jelgavas pārsteidza Līgu, pat neteica, kurp ved. Es tikai uzzināju, ka mēs lidosim, bet nu labi. Tas ir pārsteigums, un es domāju, kāpēc gan... Jūs to tā kā gan dāvinājāt, gan reizē kā... Ne, tas ir vienkārši kā pārsteigums, un kā atbalsts Ukrainai, protams. Kājas plecu platumā un ieliekti ceļi. Ceļus mēs ieliecam, lai mēs neturām te zēmu muguru kaulu. Un tas būs tikai paceļoties un noliežoties. Atceramies to, kad ārpus groza rokas neliekam. Tas nāk šitā neliekam. Nu, kad būsiet gaisā, tad jūs droši varēsiet arī uzlūk rokas. Starp sanākušajiem un atbalstītājiem ir arī ukrainiete Olga. Es ļoti gribētu, bet mazliet baidos. Ja nebūtu mazuļa, noteikti lidotu. Nākamreiz. Liels paldies Latvijai par atbalstu. Šis ir labdarības maratons, un visos piecos gaisa balonu grozos atrodas cilvēki, kur ar saviem ziedojumiem atbalsta Ukrainas cīņu par brīvību. Latvija ir 9. Valsts, kur notiek šis festivāls, un šovakar saziedoti gandrīz 3000 eiro. Aija Kiņca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.